tas, ko dod šīs 1. Jūlija izmaiņas, es teiktu, ka turpmāk mēs redzēsim labākus ienesīgumus cilvēkiem, adekvātākas pensijas. Tā atšķirība var būt, cik viņam uzkarājumā beigās pat divas reizes? Divas reizes, jā. Vai ne? Jā, tieši tā. Un tas ir diezgan fundamentāli, par ko arī klausītājiem ir padomu. Divas reizes, tas ir daudz. Līdz ar to, tur ir ļoti maz to instrumentu, lai ietekmētu situāciju jau ap 2040. Gadu, kad mums uz vienu pensionāru būs divi strādājošie. Ja? Es kaut kad rēķināju, ka otrais pensiju līmenis varētu nopirkt Latvijas visu biržu 5 reizes. Ja tu cilvēki zini, kā labāk darīt ar to naudu, viņi, protams, veseli miljārdu izņēma, nopirka televizors, visu, ko viņam dzīvē kārojās. Inflācija uz augšā, jā. Jā. Labdien, esiet sveicināti Finanšu nozares asociācijas podcastu Finanšu dialogs kārtējā epizodē. Tātad šodien, kā parasti īsumā, par būtiskāko parunu ap naudu. Mans vārds ir Edgars Pastars, Finanšu nozares asociācijas padomnieks, Kobalt Latvija advokāts. Šodienas epizode ir par pensijām, par pensiju 2. Un 3. Līmeni, tai skaitā arī uzkrājošo dzīves apdrošināšanu. Cik tas ir svarīgi un kā, par ko jau laicīgi sāk domāt. Un šodien manas epizodes viesis ir Kristīna Lamanovska, SEB Life and Pension Baltic, valdes locekle. Sveik, Kristīna! Labdien! Parastais jautājums ik vienam viesim, arī tu no tā neizpaliksi, tava varbūt pieredze finanšu sektorā tādā laika griezumā un saturiskajā griezumā. Jā, nu mana pieredze droši vien no pašiem karjeras pirmsākumiem uzreiz ir finanšu sfēra bijusi, jo pēc pamatizglītības es esmu matemātiķis, kura apzinājās to, ka varbūtība teorija ir mīļākā disciplīna šajā nozarē un kļuva par aktuāru kā pirmo profesiju. Līdz ar to es apdrošināšanas jomā esmu jau no darba gaita uzsākšanas, un pēc tam esmu pabijusi dažādās finanšu industrijas sadaļās, gan bankās, gan apdrošināšanas kompānijās, gan pensiju fondos, bet, nu, principā visu laiku finanšu nozarē. Pēdējos gados, kas varbūt ir tavi galvenie, tavs, nu, tas, par ko tu dedzi, kas ir tas jautājuma loks? Jā, nu pēdējos 10 gadus, savas dzīves gadus, es pat tā varētu teikt, esmu veltījusi. Jā, bet nu tā tas arī ir, kopš jā, pēdējo 10 gadi ir veltīti tam aspektam, ko es sauc par redzamību, respektīvi panākt to, lai Latvijas iedzīvotāji arī viegli piekļūtu informācijai par pensiju līmeņu uzkrājumiem, tai skaitā īpaši runājot par pensiju 2. Līmeni, kā arī, lai pārvaldītāji redzētu savus gala patērētājus, gala klientus, un varētu sniegt viņiem nu, jēgpilnas konsultācijas. Nu, tie bija 10 gadi, kuru gaitā mēs diskutējām par to, kā šo likumdošanu vislabāk ieviest Latvijā, ko pārņemt no kaimiņu praksēm, bet nu, jā, kaut kā tās diskusijas ieilga vesels 10 gadus. Principā pensiju jautājumu 2. 3. Līmenis uzkrāšana, kā domāt par atsundienām, vai ne? Jā. Tu jau pieminēji pensiju 2. Līmeņa redzamību, liekas, Mēs kādas no tiem 10, kādas 7 gadus pie šī bijām strādājuši, un 1. Jūlijā šī reforma stājās spēkā. Es arī manu arī internetbankās, arī tā skatā SEB internetbankā, ka tur pensiju sadaļa kļūst aizvien lielāka un izvērstāka, un par to cilvēkam ir iespēja arī pareitināt, paskatīties. Kāda ir iegūma no šīs 2. Līmeņa redzamības man kā pensiju sistēmas vai skēmas dalībniekam, ja mēs tā varam teikt? Nu, es teicu, ka tas iegūms ir redzams jau jūlija augusta mēnešos, tad likums stājās spēkā 1. Jūlijā, un tas bija tas moments, kad ieguldījuma pārvaldes saviedrības saņēma datus par to, kas ir viņu klienti. Un... Tas sanāk, iepriekš bija anonīmi klienti. Anonīmi klienti, jā, protams, notika konsultācijas, bet tās bija vairāk tādas nu, virspusējas. Ja? Nu, šobrīd ir arī pienākums ar likumu, uzlikts pienākums konsultēt, nu, un tad arī bankas pievērsās un arī pārvaldītā pievērsās tam nopietnāk, ka katram individualizētājs sūtot šo te ziņu, vai viņš ir atbilstošā pensiju plānā. Un rezultātā tās rotācijas, kas ir notikušas jūlijā augustā, plānu maiņas ir ievērojami ar kārtu lielākas nekā līdz šim. Gada pirmajos mēnešos, pie kam nevairs tā, kā varbūt iepriekš bija, kā gāja no viena pārvaldītāja uz otru, tā statistika ir tajā pašā iepriekšējā līmenī, bet tieši ir pieaudzis plānu maiņas skaits. Iekšēji, jā, kas nozīmē, ka beidzot tā ziņa ir sasniegusi auditoriju un iedzīvotāji ir sākuši mainīt plānus pareizi atbilstoši savam vecumam, jo tas ir ļoti būtiski tīpaši jauniem cilvēkiem, tādēļ, ka ja viņi pārāk ilgstoši atrodas konservatīvi,
konservatīvos vai zema riska plānos, viņi nu, zaudē daļu ienesīguma, kādu viņi varētu nopelnīt savas dzīves laikā no otrā pensiju līmeņa. Nu, te ir tāds ļoti uzskatāms viens piemērs, man viņš ļoti patīk. Mēs daudz runājam arī par komisijām, kuras nu, tā pēdējo gadu gaitā arī ir ļoti ievērojami Latvijā samazinājušās. Un no šobrīd tās ir viens no zamākajām un zamākās Baltijā. Ja? Un ja mēs paņemam kaut vai Lietuvu un Latviju, komisijas mums ir zemāks, bet vidējais ienesīgums arī zemāks. Kā tas tā nākas? Tas nākas tādēļ, ka lietuviešiem ir daudz augstāk riska apetīti. Viņam arī ir ar likumu noteikts, ka ir jāizvēlās vecumam atbilstošas investīcijas ja? Jaunam cilvēkam aktīvākos plānos. Nu, un tas arī rezultējās ienesīgumā. Līdz ar to tas, ko dod šīs 1. Jūlijas izmaiņas, es teiktu, ka turpmāk mēs redzēsim labākus ienesīgumus cilvēkiem adekvātākas pensijas. Ja mēs principā mēs, interesanti bija, man šodien no rīta bija sporta zālē, un man ir sporta zālē recepcionisti, un man viņu ik pa laikam ir saruna par otro pensiju līmeņu, bija kaut kur televīzijā par kaut ko redzējis, un viņi saka, bet Edgar, vai es esmu pareizajā plānā? Nu, ja tu tā, mēs kā vienkāršam cilvēkam uz piemēru varētu teikt, nu, tāds 25-gadīgs jaunietis, ja viņš aizsēžās konservatīvajā plānā un viņš bet otr, un pretstatā viņš tā kā aiziet pareizajā 100% akciju plānā tā atšķirība var būt cik viņam uzkrājumā beigās pat divas reizes divas reizes, vai ne? Jā, tieši tā. Un tas ir diezgan fundamentāli, par ko arī klausītājiem ir padomu, divas reizes, tas ir daudz. Jā, un man liekas, ka to sajust var vislabāk, nu, protams, tad, kad redz un seko līdz tam pensiju uzkrājumam, jo kamēr nu, to stāsta tā virtuāli, ka tā tas ir vispār, kaut kur, kaut kam, tikmēr cilvēkiem ir grūti to nu, attiecināt pašam uz sevi, bet tā, kad tu redzi pats uz savu piemēru, ja, pats savā kontā, tad tev tas tā uzskatāmāk ir. Ja par to sava konta skatīšanos varbūt iedot tādu, ir cilvēks, ka es šodien paskatījos, tur kaut kas ir nokritis, paskatījos vēl pēc mēneša, un tagad drusku labāk. Vai uz pensiju līmeni ir jāskatās tā kā uz kaut kādajiem sporta spēļu rezultātiem? Nu, vai tomēr tas ir tāds garāks skrējiens? Jā, tas ir garāks skrējiens, un to var izvērtēt tikai ilgākā termiņā viennozīmīgi, jo īstermiņā, protams, mums ir kritumi, un tāds viens uzskatāms piemērs, piemēram, ir tā pati Covid krīze, ja, kura mēs atceramies kā ļoti dziļu iekritienu, bet kurš nu, pēc pāris mēnešiem, tā teikt, iznāca atpakaļ un vairs nebija. Ja. Ir krīzes, kas ilgst mazliet ilgāk, bet nu, te mums ir vēsturiski jāskatās atpakaļ grafiki, ja krīzes ir bijušas un būs, bet nu, visas viņas ir beigušās un tā teikt, ilgtermiņā līkni iet uz augšu. Kur ir jāsāk uzmanīties? Mana vecuma cilvēkiem jāsāk uzmanīties. Es vēl esmu uz robežas, es pat esmu tā teikt, nu, aktīvajā plānā, ja, bet nu, es esmu tajā vecuma grupā, kurā jau sāk nu, tā teikt, pārvaldnieki teikt, nu, sāc padomāt. Ja. Sāc piebremzēt savu dzīves ātrumu. Jā, sāc piebremzēt savu dzīves ātrumu. Nu, tajā brīdī ir jāpadomā par to, ka varbūt neizvēlēties 100%-īgos akciju plānus tādā ziņā, kad jāatnāk šāda te krīze, nu, lai paspēj, lai ir pāris gadi vismaz, lai no viņas izietu ārā. Ja? Tavprāt, tādā, tas, ka likums nebija atļāvis 100%-īgos akciju plānus otrajā pensiju līmenī, tā bija tāda fundamentāla kļūda? Es izstāstīšu uz to savu piemēru. Es parēķināju. Es esmu pensiju otrā līmeņa dalībnieks kopš tās izveidošanas brīža, ko, nu, kas sakrita ar manu darba gaitu uzsākšu ar 2001. Gads. Un 2003. Gadā sāka atļaut investēt jau mazlietiņ akcijās 30%. Un es sarēķināju, ka ja man no tā paša sākuma brīža būtu bijusi spēkā tāda likumdošana, kāda viņa ir šobrīd, man šobrīd būtu uzkrājies 25% vairāk. Pēc daudz būtības vai likumdevēja bailes no iedomātiem rēgiem, ja tā var teikt, faktiski... Nu jā, nu varbūt tā pati finanša pratība mums kā sabiedrībai kopumā nu nebija tādā līmenī. Jā. Nu varbūt mūsu lietuviešu igauņu kaimiņi līdz tām atziņām nonāca kaut kādus gadus ātrāk. Atceros, ka liela problēma bija tā, ka jaunietis, tad, ka viņš nu, nekādu izvēlu neizdara, viņš automātiski tiek ielozēts agrāk visbriesmīgākajā konservatīvajā plānā, ja tā drīkst teikt, pēc rindas secības. Tagad tā kārtība ir mainīta, bet vai var redzēt, ka tagad tajā redzamība kontekstā šie, nu teiksim tā, nu es teiktu, nekādēju piemānītie, bet tie jaunieši, kuriem valsts bija paredzējuši šādu kārtību,
nepareizu kārtību. Viņi tagad tā kā velka sāra no tās bedres. Jā, kā jau es minēju, tā statistika par to, ka ir notiek šīs plāņu maiņas, ir ļoti, ļoti aktīva. Līdz ar to es domāju, ka jā, esam sasnieguši mērķi un esam sasnieguši dzirdīgas ausis. Protams, vēl ir darbs priekšā, sasniegt katru un ikvienu klientu. Protams, ir jārēķinās, ka pensiju otrā līmeņa dalībnieki ir daļa no viņiem, tur ir bijusi uz īsu brīdi emigrējusi no valsts, tur ir ļoti dažādi stāsti. Ja? Varbūt ne visus mums izdosies sasniegt, bet nu, tie vismaz, kas ir Latvijā dzīvojuši aktīvi ar reālām adresēm un reāli cilvēki, tos mēs cenšamies sasniegt. Un tas plānu maiņu īpatsvars liecina, ka jā, rezultāts ir. Man ir 25-gadīgs jaunietis, teicu, un tagad man ir trīs pensiju līmeņi, pirmais, otrais, trešais. Tas ir burvīgi. Jā, nu pirmais labi, valsts, otrais ir daļēji valsts un trešais privātais. Ja, bet uz to ienākumu atvietojumību, nu, kā viņi tā kā tur sarindojas tajā ienākumu atvietojumībā tevprāt? Kas ir tas, kas man būtu jāņem vērā, nu, ko man noteikti, nu, ko man vajadzētu pie kā tā kā piestrādāt, nevis tikai būt pareizajā plānā, bet kā vispār audzīties uz to, nu, kā man viņi palīdzēs vecumdienās būt paceļot, vīnu iedzert, ar draugiem satikties? Nu, šeit ļoti liela nozīme trešiem līmenim, jo, ja mēs skatāmies uz pirmo, otro līmeni, tad, nu, varbūt šobrīd mums ir tāda mazliet nokaitēta diskusija ar tā teikt, deputātiem un konkrētāk jau ministriem par nākamā gada budžetu un par to, vai vajadzētu samazināt 1%, tā teikt, otrajam līmenim pārvirzot uz pirmo līmeni, jo, nu, godīgi runājot, ir tā, ka demografiskā situācija neuzlabosies, ejot uz priekšu, man ir vājas cerības uz to, līdz ar to tur ir ļoti maz to instrumentu, lai ietekmētu situāciju jau ap 2040. Gadu, kad mums uz vienu strādājošo būs apmēram, nu, tā teikt, uz vienu pensionāru būs divi strādājošie, ja, un nebūs tik daudz tie nodokļu maksātāji, nu, tur ir diezgan liels caurums, kas mums tā kā ir redzams priekšā. Un izveidojot šo divu līmeņu pensiju sistēmu pirmo un otro līmeni, bija jau, nu, tā kā 20 gadus atpakaļ, jau tajā 2000. Gadā tā diskusija bija par to, ka, ja mēs ar katru gadu mazliet vairāk pārvirzam otram līmenim, tad viņi izbalansēsies, respektīvi mēs neuzņemsimies kā valsts tik lielas saistības pret pirmo līmeni, samazināsim to savu saistību apmēru un to kompensēsim ar otro līmeni. Bet to, protams, nevar izdarīt uzreiz, jo ir šīs dienas pensionāri, kuriem ir jāsaņem pensija, bet bija doma par to, ka, nu, mēs to tā pakāpeniski darīsim. Mēs līdz tam procentam 10% nekad neesam nonākuši. Mums tur bija krīze pa vidu, kad mēs samazinājām uz 2%, tad mēs izaugām līdz 6%. Protams, ka šis 1% šobrīd neglābs pasauli, bet tas ir ceļš nepareizā virzienā, jo tas, ko mēs varam sagaidīt no pirmā otrā līmeņa, ir, kad otrais izbalansēs pirmā aizvietojuma kritumu. Bet ja? Šobrīd sanāk domājot par to, ka pirmais līmenis ļoti iespējams to ienākumu atvietojumību, nu, tā kā nākotnē, nu, ir risks, ka viņš nedos pārāk labu. Pie otrā līmeņa valsts visticamāk var pamēģināt pagrābstīties lietošo jēdzienu, tad sanāk, ka mums jāsāk aizvien vairāk domāt par trešo pēc būtības. Jā, tieši tā. Tā kā pēdējā aizsardzības līnija. Pēdējā aizsardzības līnija vai tas, kur, nu, tad mēs pilnībā esam paši noteicēji un paši varam veidot savu nākotni. Nu, un minēju to piemēru par 23-gadnieku, ja, nu, man liels prieks ir, ja 23-gadnieks jau domā par pensiju, protams, tas ir diezgan sarežģīti jaunībā, ja, domāt par pensiju, liekas, ka viņa nekad nepienāks. Bet, nu, teiksim, tāpat rietumvalstu praksa liecina, ka jo ātrāk sāk domāt, jo mazāk ir jāatveltam un pietiek ar mazākiem līdzekļiem, jo ir tas saucamais septītais pasaules vai astotais pasaules brīnums, ko sauc par saliktajiem procentiem. Nu, man kā matemātiķa ļoti mīļa tēma. Nu, tas ir stāsts par to, ka, ja mums ir procenti uz procentiem, tad viņi strādā tik fantastiski, ka, nu, jo ilgāks ir tas termiņš, jo lielāks eksponenciāli lielāks, jeb straujāk pieaug tas uzkrājums. Bet būtībā to summu, ko es iemaksāju, no tā tiek reitam šogad, un tad nākamgad jau procenti no iepriekšējā gada procentiem, un tā tālāk. Un tā tālāk. Tā kā ķieģeles pie ķieģeļa būvējas. Ķieģeles pie ķieģeļa. Un tieši tādēļ ir tik būtiski skatīties arī to ienesīgumu ilgtermiņā, jo jaunam cilvēkam katra krīze īstenībā spēlē par labu. Viņš nopelna katrā šajā krīzē, tādēļ, ka tajos it sevišķi mums Latvijā veicot šīs iemaksas katru mēnesi regulāri 6% no algas aiziet otrajā līmenī. Kas nozīmē brīžos, kad ir, nu, piemēram, finanšu tirgos kritumi, mēs nopērkam par to pašu naudu vairāk daļas,
un katrs kritums beidzās, un pēc tam viņas ir ar jau katrs lielāku pēļu. Katrs kritums ir jauna iespēja pacelties. Jā, un vienmēr viņš pacelsies, agrāk vai vēlāk, un tajā brīdī mēs nu, piefiksējam un redzam šo te pēļņu. Ja? Un jaunam cilvēkam tas ir ļoti būtiski atrasties šajos te aktīvajos plānos, un izmantot arī patiesībā šīs iespējas, ko dod nu, arī tirgus kritumi, kas strādā viņa labā. Laikam, tas, kas varbūt ir sarežģītākais jautājums šobrīd, ja mēs tajā ienākšanai sistēmā šobrīd to daļu esam sakārtojuši, viņa virzīšanās pa dzīves ciklu arī, tad iziešana no sistēmas, man liekas, joprojām ir tāda, ka pensionāram ir jāmēģina uzveikt tirgus. Jā, nu tas ir mans nākamo 10 gadu personīgai apņemšanās un plāns, jo man arī tā teikt, tā pensija jau ir tādā pārskatāmākā nākotnē, un es domāju, ka nu, 10 gadu laikā mums noteikti ir jāpanāk atkal jauni fundamentāli grozījumi pensiju sistēmā tieši otrā līmeņa izmaksu ziņā, jo šobrīd tās uzkrātās summas ir salīdzinoši nelielas, tādēļ, ka tur vēl... Vidēji nelielas, lai kopējās 6 miljārdi bet tiem, kas iet pensijā, viņas varbūt nav nu, pati nozīmīgākā viņu Tāpēc, pensijas sastāvdaļa. Tie, kas brīvprātīgi pievienojās un arī bija mazas iemaksas īs laiks. Un pēc viņu pensiju apmēru uzkrātā nevajadzētu lemt par to, kāda būs izmaksa nākotnē. Jā, kā jau es minēju, mans piemērs. Jā, nu, es vairs tos 25% klāt nepiepelnīšu bet, nekad. Bet kurā gadījumā, tavā gadījumā tas jā. Otrais līmenis sastādīs lielāku man daļu sastādīs nekā lielāku, tagadējiem pensionāram. Man tie būs jau 30, tur par 40 gadi, tā teikt, darba stāža un krāšanas laika, un tā summa būs pietiekami liela, lai mēs tomēr skatītos uz šo jautājumu bišķītiņu plašāk. Ja reiz es 40 gadus esmu bijusi finanšu tirgos, tad man aizejot pensijā neiestājās amnēzija, un es neaizmirstu pēkšņi, kā strādā finanšu tirgi, un būtu tomēr man jāļauj nu, turpināt vismaz daļai vai lielākai daļai no tā kapitāla atrasties finanšu tirgos un ļaut nopelnīt, turpināt pelnīt. Ja? Jo šobrīd likumdošana paģēra, kad tad, ja mēs ejam pensijām, mums ir noteikti jānoslēdz šie pensiju līmeņi, un otram līmenim tas nozīmē nu, 6 mēnešu loks, kurā tad es pasaku, ka jā, es tagad pensionējos un man un, piefiksē. Ja tirgus ir lejā, un ja tirgus ir lejā, tad mums jau ir bijuši gadījumi, kā tas bija ar Covid krīzi, kad tajā brīdī ar valdību bija vienošanās, ka mēs pagarinam šo te pensionēšanās laiku, viss beidzās laimīgi, jo diezgan ātri tirgi atkopās un cilvēki varēja izņemt savus uzkrātos līdzekļus pilnā apmērā, bet savukārt ja ir tā kā ir šobrīd, kad mēs par to diskutējam, kad tie tehnoloģiski valsts vairs nevarēja šo te atbalstīt, nu tad sanāk piespiedu kārtā ņemt no finanšu tirgiem šo naudu ārā. Pie kam šāda ņemšana ārā arī paģēr to, ka nu, man šobrīd ir jāsāk samazināt tas risks, ja, jo es nu, savādāk tajā arbitrāra, tajā datumā, kad es iešu pensijā, man varbūt būs 10-15%, pat varbūt mazākā uzkrājums uz to mirkli, nekā viņš varētu būt, ja es varētu izvēlēties to brīdi, kad izņemt naudu no pensiju uzkrājuma. Un līdz ar to tas neļauj man, piemēram, tagad atlikušos gadus vairāk kā 10, ja, nu, brīvi atrasties, piemēram, šajā te akciju tirgu, ja, viņš man piespiež samazināt šo risku, lai gan es varbūt, nu, pati gribētu tomēr palikt vēl aktīvajā plānā un tad izlemt, kad es ņemu to otro līmeni ārā, jo tās situācijas ir ļoti dažādas, es piekrītu arī, nu, varbūt labklājības ministrijas komentāriem, kad jā, daudziem tas otrais līmenis tomēr būs, nu, tāda, nu, fiksēta daļa un izdzīvo Dzīvošanas daļa nevis, nu, jauki, ka viņa ir, un tad varbūt ir svarīgi, ka viņa ir pietiekami stabila, bet es domāju, ka arī tur ir mehānismi, mēs no Finanšu nozares asociācijas esam piedāvājuši virkni risinājumu tam, lai, nu, šī sistēma darētu dažāda ienākuma līmeņa, dažāda vecuma līmeņa, ja, cilvēkiem. Ja mēs runājam par arī iziešanu, tā teikt, no jauno pensijas vecums laimīgi sagaidīts un vecumdienas tieši priekšā, mūža polisi. Kas tas tāds ir brīnum? Jā, šobrīd tātad vienīgā iespēja, kas mums ir pensionējoties, ir tātad pirmkārt piefiksēt uzkrāto kapitālu, otrkārt pateikt vienu no diviem veidiem, kā viņš tiks izmantots. Vai nu mēs viņu pievienojam pirmajā līmeņa pensijai, kas ir valsts pensija, kas nozīmē, ka pirmkārt zūd mantojamība, labi, viņi, man liekas, ir tā...
dzīves biedra pensija vienu gadu garumā, bet tas arī viss. Un katrā gadījumā nu, tas pievienojās pirmam līmenim, kur mēs esam tātad atkarīgi no indeksācijas, no tā paša G koeficenta slavenā, ja, kas ir paredzamais mūža ilgums, kuru katru gadu valsts sarēķina un tad pasaka, cik mēs vidēji... Pamatā paredzot domāt, ka nomirs 80 gadiem. Jā, nu un dzīves ilgums pieaug, ja, un tad jāskatās, kāds katrā gadījumā, katrā mirklī tas ir. Un tā otrs veids šobrīd ir izvēlēties mūža polisi, mūža pensijas apdrošināšanu, kas ir apdrošināšanas produkts ar garantētu investīciju likmi. Un tā garantētā likme ir ļoti tuva nulē, jo, protams, ka garā termiņā ir ļoti grūti kaut ko nu, ļoti lielu garantēt. Iespējams, ka varētu nemaz neprasīt garantējumību, vai ne? Jā, un tā mana doma ir, kad varētu neprasīt, nu, vai prasīt to garantējumību tikai tai summai, kas tiešām nosedz minimālo pensiju, par ko iestājas labklājības ministrija, nu, kur ir skaidrs, jā, nu, ka mums ir jāgarantē cilvēkam kaut kādu minimālā pensiju, bet ja cilvēkam ir izdevies uzkrāt vairāk kā minimālo pensiju, viņam būtu jāļauj brīva izvēle. Nu, citās valstīs ir pieejami, piemēram, produkti, kuros var izņemt šo te uzkrājumu pa daļiņām, ja? Arī viņi turpina atrasties šajos te pensiju plānos, fondos, finanšu tirgos, bet tu viņi izņem pa daļai, nevis visu uzreiz. Vai arī pielikt klāt apdrošināšanu. Nu, tur ir virkne variantu, ja? Ne tikai viens. Ja? Bet tāpat sanāk, ka mūža polisa nozīmē, ka viņš ir jāizņem no pensiju pārvaldnieka, jānofiksē zaudējumi, ja tāda ir teorētiski. Bet tas, ko variants, ko tu iepriekš minēji, ka būtu ne tikai tas, ka tu pārskaiti pirmajā līmenī vai paņem mūža polisi, bet ka tas otrais vidus variants būtu, ka tu paliec pie tā paša pārvaldnieka un ņem un kaut kā pa daļa paliek tirgū, daļa tev aiziet izmaksās. Jā, daļa aiziet izmaksās, nu katru mēnesi var saņemt. Tad jau jāfiksē tas tirgus punkts augstākais. Jā, jāfiksē tirgus punkts. Ir arī variants kombinēt šo apdrošināšanu ar tiem pašiem pensiju plāniem, ja kad ir arī apdrošināšanas elements klāt. Nu tur ir ļoti daudz dažādi varianti. Kā var izveidot, jā, bet nu šobrīd tas plus, kas ir tai mūža pensijas apdrošināšanai, vienīgais ir šī te mantojamība, ja, bet lielais mīnus ir tas, ka ir tikai garantēta likma, viņu nevar sasaistīt kopā ar finanšu tirgiem. Tad arī tu paliec tā kā vairāk, lielākā kontrolē par savu naudu jā. Pēc pensionēšanas vecuma sasniegšanas. Jā. Kas būtu apsverams, ko attiecīgi iedzīvotāji, kad viņi lemj, vai protams, saglabājot ideju, es piekrītu labklājības ministrijai, saglabāt ideju, ka tā ir pensija, nu neļaut izņemt visu uzreiz, ja, nu notrālināt vienā dienā un pēc tam nāk prasīt pabalsts, ja. Protams, kad nodrošināties pret šo, bet tomēr atļaut, nu lemt vairāk par to, kas ar šo naudu notiek un kā viņi tiek investēt pašam cilvēkam. Trešo pensiju līmeni var izņemt jau 55 gados, kas varbūt dažiem ir būtiski, ka viņi gribot uzkrāt diezgan ievērojami summas un tad vienkārši tā teikt, nu, tad es pensionēšos ātrāk, jo man negribās strādāt. Kā no pieredzes varbūt tev ir zināms vai varbūt nav zināms dati, tā kā daudz izņemtajos 55 gados? Nav daudz un lielākā daļa tiešām tur arī, nu, pēc pensijas vecuma ņem pamazām ārā tieši šis pats princips, ko mēs tikko runājām, ja, kad ir šis uzkrājums un viņš tiek ņemts ārā pamazām. Protams, ir kādreiz lielākas summas tiek ņemtas, bet tā atkal ir, nu, tāda lieliska iespēja, piemēram, ja ir veselības problēmas vai kādas citas problēmas, nu, tad tev ir tomēr kapitāls, ar kuru savu mūža ilgumu, mūža kvalitāti palielināt, ja tā teikt, nu tad tev ir nauda, kur izņemt un tu vari apmaksāt operāciju vai kas nu tajā brīdī ir nepieciešams, bet lielākā daļa, statistiski lielākā daļa ņem pamazām un tiešām krāja līdz pensijas vecumam. Tad divi noslēdzošie par pensijām, tad mēs pēc tam par apdrošināšanu parunāsim vairāk. Pirmais, kas ir tas saucamais PEP, Pan European Pension Product, nu lai iedzīvotājiem tā kā, kas ko šīs zvēru sēd un kāpēc man šo zvēru vajadzētu? Jā, nu pirmkārt to zvēru neviens tā īsti vēl nav redzējis, bet kāpēc bija tāds izdomāts, ja, šis mītiskais tēls. Tātad Eiropas Savienībā, nu ne jau tikai Latvijā ir problēmas un izaicinājumi ar pensijām, ja, vai pensiju sistēmām. Visai Eiropas Savienībai tas ir izaicinājums tādēļ, ka iedzīvotāju skaits rūk, ir demografiskie izaicinājumi, ja, un vairāk akcenti ir jāliek tieši uz privāto pensiju
aizkrāšanu. Jo nu, nav noslēpums, ka virknē valsts, nu, piemēram, Zviedrijā, kāpēc ir labas pensijas, tādēļ, kad ir jau nu, tāda, jau, man liekas, pēc otrā pasaules kara tāda nerakstīta vienošanās, ka viņiem ir ļoti izteikts korporatīvās pensijas, ka darba devēja krājā. Un Nīderlandē arī ir tas pats stāsts, ka ir ļoti daudz šie te pensiju fondi, kur ir darba devēja izveidot. Ja? Un tur tā situācija varbūt, nu, viņi nesaprot varbūt to problēmu tik ļoti, jo viņiem ir šie te privātie uzkrājumi, kuri veidojās pateicoties darba devēja iemaksām visa tava darba mūža garumā. Ja? Bet virknē citu, ir tīpaši dienvidu valstu, ja? Nu, tādu praksi nav, un nu, ja balstās tikai uz pirmo un otro līmeni, tad ir nu, diezgan plāna tā maizīt aizējot pensijā. Tādēļ bija, viens no mērķiem bija, protams, motivēt šos te privātos uzkrājumus, bet tur bija arī Dombrovska kungam mūsu pašu pārstāvim bija arī vēl divi citi uzstādījumi. Otrs uzstādījums bija palielināt mobilitāti, jo zinot, kad Eiropas Savienībā ir brīvā darba spēka kustība, tad šādu produktu ļoti viegli var pārvest no vienas valsts uz otru valsti, ja, ņem tā teikt šo pensiju līdzi. Un trešais, kas ir fundamentāli, nu, tāds būtisks arguments tam PEPam bija veicināt finanšu tirgus, jo nav noslēpums, ka pensiju nauda ir galvenais investors dažādos veidos, ja, nu, caur dažādiem speciālākiem rīkiem kā fondi, ja, vai patiešo obligācijās un tā tālāk. Tā ir garā nauda, kura veicina ekonomikas attīstību, respektīvi radīt no vienas puses šo naudas pieplūdumu, no otras puses viņu investēt ekonomikas un tautsaimniecības attīstību. Tas, ko tu saki, pēc būtības ir tāds trešais pensiju līmenis, kāds ir mums tikai mobilāks pa Eiropu. Jā, un ar virkni tādu ierobežam. Jā, bet daudzās valstīs tāda nebija. Nu, šobrīd esmu dzirdējis laikam par kādiem 5 pepiem. Neesmu ļoti sakojis līdz, varbūt, ka ir vairāk. Bet, Eiropā. Nu, Eiropā, jā, bet nu, katrā gadījumā nu, neaizlidoja ļoti. Ja. Latvijā tev liek, ka pie mūsu trešā pensiju līmeņa esamības drīzāk jau, ka viņš būs tā... Nu, nav tā tukšā vieta. Tā vieta jau ir aizpildīta, jā, un tie produkti ir esoši arī pārējās. Valstīs tāpat ir, jā, un līdz ar to nu, nebija tā bāze vai tā nepieciešamība. Bet trešā pensija līmenī var pārvest no valsts uz valsti pēc būtības? Nu, es domāju, privāti kaut kā. Tur ir starpvalstu vienošanās, un tad ir jāskatās, cik es atceros starp kurām valstīm, un tas nav, protams, tik vienkārši, kā varbūt tas ir domāts PEPA variantā, bet, nu, piemēram, pensiju fondu uzkrājumi var pārvest no vienas kompānijas uz otru, jā, nu, kas arī jau ir laba iespēja, bet Jā. Nu, ja tev būtu jāsaka darbiniekam, kuram darba devējs piedāvā, ka viņu var maksāt trešā pensiju līmeņa iemaksas, drīzāk jau, kad laikam vajadzētu piekrist, vai ne, jo tas ir izdevīgi? Protams, tas ir ļoti labi, un, nu, piemēram, tā pati Anglija savulaik ieviesa to opt-out principu, ka viņi vispirms, kad tu stājies darba attiecībās, tev ir šis te piedāvājums automātiski krāt daļu tavas algas kādā pensiju fondā, un tad tev ir tiesības no tā izstāties, ja tu īpaši negribi, jā. Tas ir, jā, tas nudging princips, jā, ka tev, nu, vispirms tev ieliek iekšā, un tad, ja tu ļoti negribās, tad tu vari izstāties. Manuprāt, ļoti labs princips, jā. No Latvijā pensiju uzkrājumi no uzņēmumiem ir izplatīti, aug katru gadu, un lielākiem uzņēmumiem ir šie te pensiju uzkrājumi darbiniekiem, bet, protams, tur ir ļoti liela vieta izaugsmē. Viena lieta, par ko mēs esam diskutējuši, kaut ko līdzīgu viest iekšā, kā, nu, manis jau pieminētā Lielbritānija, kad ir, nu, tāds pamudinājums jau darba līgumā iestrādāts, ja tā teikt, caur darba devēju veikt šos uzkrājumus, bet, nu, jā, tas viss atdurās pret konkurenci, to, vai mēs to uztveram par nodokli vai darba algas sastāvdaļu, ja, ir tomēr tendence to uztver par nodokli, lai gan man liktos, ka tas būtu jāuztver par darba algas sastāvdaļu, ja, bet cilvēkiem, protams, ir īstermiņa domāšana, kas man būs šodien rītā pusdienā un nevis no kā es dzīvošu pensijā. Ja mēs mainītu to domāšanu un uztvertu to par darba algas sastāvdaļu, ja, man liekas, ka tas arī daudz labāk aizlidotu. Tu minēji Lietuvas piemēra par to ienesīgumu un komisijām, bet tādā Baltika, tā kā tas ir organizācija, ko tu pārstāv, tas ir Life and Pension Baltic,
Nu, kas varbūt ir tāds, kas ļoti iezīmējas Baltijā atšķirībās pensiju sistēmā vai pensiju vai dalīt persona pieejās? Nu, kas ir kaut kas tāds, kas ir, ej, tas ir kaut kas pilnīgi cits nekā, vai kaut kāds tāds, nu, kas stands out, ja tā angliski varētu teikt? Ja mēs runājam par pirmo līmeni, tas, protams, ir ļoti līdzīgs visās valstīs. Ja mēs runājam par otro līmeni, tad tur jau ir atšķirības un diezgan fundamentāls. Pirmkārt, nu, Latvijā tā tomēr ir valsts pensijas sastāvdaļa, un tātad tas tiek menedžēts kā no šo dotajā brīdī 6% no sociālās apdrošināšanas iemaksām, kas tiek novirzīts. Mēs runājam par Lietuvu Igauniju, tad tas ir vairāk brīvprātīgs, kur valsts motivē caur to, ka ja tu maksā, tad mēs arī maksāju. Ja? Respektīvi, ja es maksāju, valsts tam atklāt. Jā, dienas beigās, protams, ja mēs skatāmies uz manu algu vienā valstī, otrā valstī, tad droši vien tas sadalījums kaut kur līdzīgs, ja? Bet ir jautājums par motivāciju. Ja? Un man nāk prātā nelaiķis Roberts Ķīles, kas ļoti daudz stāstīja par to nudžingu, ja, un par to mentālo grāmatvedību, ja, kad tev ir, nu, kad tu to uztver kā nodokli un kad tu to uztver kā savu naudu. Nu, es teicu, ka te ir tās atšķirības mazliet, kā tas ir strukturēts, ja, un, nu, un cik tas ir, jā, kā, lai saka, kā tas ir motivēts, ja, tur ir savādāk šīs schēmas, ja, ja viens maksā X procentus, tad valsts piemaksā Y procentus, izņemšanas varianti arī atšķirās. Nu, tā teikt, mēs zinām, ka mums ir diezgan nepatīkams precedents Igaunijā, ja, kur iepriekšējā valdība tā tad lēma, ka var visu izņemt ārā. Jo otro cilvēki, līmeni. Jā, otro līmeni, jo tas cilvēki zina, kā labāk darīt to naudu. Viņi, protams, vēl miljārdu izņēma, nopirka televīzors, visu, ko ņem dzīvē, kārojās. Inflācija zina augšā, jā. Jā, vesel gadu dzīvoja zurrā. Nu, un tagad šī brīža valdība arī atzīst, ka tā ir bijusi viena no lielākajām kļūdām un, protams, šo vienu miljārdu aizlāpīt atpakaļ uzkrāt un nodrošināt pensijās jau ir daudzu gadu jautājums un ļoti, ļoti, nu, daudz cilvēki sevi ir pakļāvuši Igaunijā šim te nabadzības riskam automātiski šo izņemšanu. Ja mēs skatāmies uz tev tādu, vēl vienu tādu noslēgumu, varbūt soli pensijās, mantošana. Tas nozīmē, ka vai pensija nav sagaidīta, vai viņa tieši ir sagaidīta. Tad varbūt otrajam, trešajam līmenim abi ir mantojumi, vai ne? Tad, un otrajam līmenim bija vai testamentā var ierakstīt to personu, vai likumiskā mantošana. Bet, piemēram, trešajam līmenim, tur kaut kur tas ir, jā, arī varbūt gan... Tieši tāda pati kārtība ir arī šeit gan dzīvības apdrošināšanai, gan pensiju fondiem, gan otram līmenim. Katrā vietā terminoloģija atšķirās. Nu, tur tu kā jurists varētu vairāk paskaidrot, kāpēc mēs cilvēkiem nevaram lietot vienu terminu, ja, bet katrā vietā viņš tiek apsaukt savādāk. Bet ideja jau ir tā pati, kad var atstāt šo te uzkrājumu mantojumā, vai nu norādot to cilvēku, kuru tu gribi, lai viņš manto, vai no mantojuma kārtībā. Tātad divi varianti ir. Un, nu, tā teikt, man liekas, tā ir tāda fundamentāla atšķirība, jā, šiem te uzkrājošajiem gan otram līmenim, gan trešajam no jebkura cita aktīva, kas tev ir, vai tas ir depozīts, vai es nezinu, uzņēmums pieder, vai vēl kaut kas, tie visi ir tomēr mantojuma kārtībā tikai un vienīgi. Tātad šiem produktiem, šiem risinājumiem ir pieejamas šīs te konkrētās personas, kurus jūs varētu norādīt, un tas var būt no jebkas. Es dzirdēju, labu pieeju, ka trešā pensiju līmenī var arī testamentā pateikt, ka izmaksa notiks pakāpeniski. Jo tad, lai nav tā kā radinieki uzreiz tā kā nošķiež visu naudu, ka tur izmaksā to uzkrājumu tā kā pa mēnešiem. Jā, nu tādā ziņā, ja kādam ir nu, daudz aktīvu, tad noteikti gan pensiju fonds, gan dzīvības apdrošināšana ar uzkrājumu ir ļoti labi risinājumi nu, menedžēt. Kas ar to manu, jā, naudu notiks pēc manis, jā. Kad mirušie valda pār dzīvēm, tas vienmēr ir tā frāze. Pārējot pie dzīves apdrošināšanas un produktiem šajā jomā, dzīves apdrošināšana un uzkrājošo dzīves apdrošināšana, kur divas, tur tā nianse? Divas diezgan dažādas, lai neteikt, ka pilnīgi dažādas lietas, jo dzīvības apdrošināšana bez uzkrājuma veidošanas piedar pie visa veida apdrošināšanas veidiem, ja, nu, pie kā mēs esam dzīvē pieraduši. Un tādā cilvēku valodā sakot, tas ir tas, ko mēs nevaram sakrāt.
Nu, mēs droši vien, ka neuzkrājam gadījumam, ja nu mums saplīsīs mašīna, nodegs māja, vai gadījumā, ja nu man būs darba nespēja ilgāku laiku. Ja? Tās ir lietas, kam mēs, nu, dzīves, kas ir negaidīti notikumi, kam mēs parasti neuzkrājam. Ja? Un tam ļoti labi dara apdrošināšana. Savukārt, ja mēs runājam par uzkrājumu veidošanu, tad tas ir kaut kādam konkrētākam mērķim. Parasti tā ir nu, mūs jau pieminētā pensija, kur arī visi var teikt, bet es nenodzīvošu. Ja? Nu, tas ir tas viens no lielākajiem dzīves riskiem, kurš diemžēl piepildās lielākajai daļai iedzīvotāji. Ja? Viņi nodzīvo gan līdz tai pensijai un pat dzīvo diezgan ilgi, ja ir nodzīvojuši līdz pensijai, tad jau kādus 20 gadus vēl norauj. Un līdz ar to tam gan ir jāuzkrāj. Tātad tam kam mēs nespējam uzkrāt, to mēs apdrošinam, bet tam, kam mēs spējam uzkrāt, tam mēs uzkrājam. Un tātad tur ir vajadzīgi uzkrājušie produkti. Bet uzkrājuši apdrošināšanu izmanto varāk, viņi vēl maksā 10 gadu termiņš minimums. Nodokļu atvieglojumiem ir 10 bet gadu termiņš. Citu izmanto, kādreiz bija 5 gadi, tad tas varbūt tie 5 gadi tiešām pagāja ātri. Es domāju, ka ļoti pareizs solis bija tie 10 gadi, jo patiesībā šeit mēs runājam nu, par ilgtermiņu. Ja? Un šiem nodokļu atvieglojumiem ir jābūt un ir labi, ka valsts atbalsta ilgtermiņu uzkrājums, jo tur jau tā pensijas doma ir apakšā. Bet viņa arī domā, tā kā arī uz vecumu uzkrāšanu nevis tikai... Jā. Nu, vismaz, ja mēs runājam par sebu, tad noteikti mūsu filozofija ir, ka tas, kad gan dzīvības apdrošināšana un uzkrājuma veidošana, gan pensiju fondi ir tomēr ilgtermiņš pamatā pensijai. Nu, šeit ir arī vēl viens segments, kas arī pastāv visā Baltijā, kas ir uzkrājuma veidošana bērnam, ja, kur, nu, piemēram, ja mēs gribam nodrošināties, ka bērnam būs studiju maksa vai pirmā iemaksa dzīvoklim, vai nu kam nu katrs tur grib sakrāt, ja, bet nu tipiskākais piemērs ir studiju maksa, ja. Tad to vislabāk ir sākt veidot, nu atkal sakrāt, ja. Nu kāds varbūt teiks, nekrāšu un ņemšu kredītu, arī tāds variants ir, ja, bet ja negribās to kredītu ņemt, tad šis ir labs risinājums. Un tas arī ir pietiekami ilgtermiņi, ja mēs to sākam, nu, es nezinu, no bērna piedzimšanas brīža vai no pirmās klases, tad tie ir, nu, tie ir vismaz 10 gadi, jā. Uzkrājošā apdrošināšana pret trešo pensiju līmeni, noteikti klienti jautā šo jautājumu, kuru man labāk izvēlēties. Jā, nu es teiktu, ka tur ļoti, nu kā lai saka, no liela būtiska atšķirība varbūt nav, ja vien mēs neskatām to uzkrājošu apdrošināšanu, kas ir ar garantēto likmi, jo projām viņa pastāv, nav populāra, bija populāra agrāk, kad varēja garantēt 4% 20 gadus uz priekšu, tagad tā vairs neviens neņemās garantēt, ja tās likmes ir salīdzinoši zemes, Un tas ir pie to... trešā pensija līmeņa, jā? Nē, tas ir pie uzkrājošās apdrošināšanas, jā, šīs te garantētās liknes. Es teiktu, ka tas ir nu, produkts, kuram šobrīd nu, nav tāda ļoti spēcīga un skaidra vieta, ja nemainīsies nu, visa tā mūsu dzīve apkārt, ja, jo nu, mēs redzam, ka ilgtermiņā garantēt augstas likmes neviens nespēja, ja, nu, tur ir maksātspējas prasības pretī jānodrošina, ja, un tas ir pārāk dārgs pasākums. Līdz ar to, ja mēs skatāmies par šīm te investīcijām finanšu tirgos, tad ļoti līdzīgi. Ja, vienā gadījumā veidot tad pensiju fonds pats savus pensiju plānus, otrā gadījumā apdrošinātājs izvēlās jau izveidotus ieguldījumu fondus, kurus piedāvā. Es teicu, ka, nu, principā ļoti līdzīgi. Vienīgais, laikam, atšķirība ir pie garantētās summas, ja gadījumā kaut kas uzņēmuma noiet greizmaks, pensija nauda ir nav limitu nekādu garantētā, jo viņa ir nošķieta nauda, un jā, tur, nu, bija, laikam, 10 vai 15 tūkstoši. Jā, kaut kāda, nu, kā saka, kritiskā minimālā summa jo ir garantētā. Esmu, jo to esmu redzējis, ka vairāk klienti, man bija viens klients, kurš bija ieguldījis kaut kur ļoti lielu summu uzkrājušā dzīves drošināšanā, un viņš man prasa, nu, kāda ir tā, nu, ka tā jau visa summa ir garantēta, un vispār tā, ka nē. Un viņi to īsti nezin bieži, viņi zina to 100 tūkstoši, domā, ka tie 100 tūkstoši uz visu attiecas ar depozītiem un uzkrājušu apdrošināšanu, bet tur tās limiti varbūt atšķirīgi. Nu jā, bet es gan arī teiktu, ka droši vien, ka pie šī brīža uzraudzības, nu tā varbūtība, bankrota varbūtība ir stipri maza, jo tās maksātspējas prasības ir ārkārtīgi lielas, kas arī, nu kādēļ arī varbūt tie garantētie ienesīgumi galīgi nav lieli vai tuvojās nulē, ja? Tādēļ, kad, nu tas ir ļoti dārgi kaut ko garantēt mūsdienās. Tu par to garantētu ienākumu līmeni garantētu ienesīgumu runāja. Mums taču ir laikam arī kādi produkti pensiju jomā kā trešā pensiju līmenī, kur arī bija, es atzmirstu, kā viņus sauc, tikai atgādināju, kur mums nav Latvijā ieviesti pie trešā pensiju līmeņa.
kur ir... Tā pati, principā, tā arī pensiju fondiem likumdošana paredz, kad var ieviest tos pašus apdrošināšanas nu, principus, ja, nu, pēc būtības jāalgo aktuārs, ja, jāpieliek kapitāls klāt, un, un tas ir viens un tas pats. Nu, ka, nu tā vulgarizējot ļoti. Būtības, jā, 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 nu tādā jā. Vulgarizējot arī biometriskos riskus var ņemt klāt, un pēc būtības ir jāaizpilda tās pašas maksātspējas normas, kas nozīmē, nu, pamat kapitālam jābūt. Nu, garantēt ļoti ilgā garumā, un to, jā, tas nozīmē, ka jātur rezervē naudu, ja no gadījumā tu nevarēsi pelnīt, bet apsolīsies. Jā, tieši tā. Runājot vēl par dzīves apdrošināšanu parasto, cilvēki domā par to, aizvien vairāk? Jā, tas, nu, tā, skatoties statistiski, apdrošināto personu skaits ļoti strauji augi gadu, tā teikt, popularitāte pieaug, arī piedāvājums ir pietiekami plašas, teiktu, tirgu kopumā pieejams, jo, nu, viens ir apdrošināt dzīvību nāves gadījumam, jā, tā tad klasiski cilvēki jaudz nelaimes gadījumu apdrošināšanu ar dzīvības pilnu apdrošināšanu, jā, jo ne katra nāve ir nelaimes gadījums un otrā Jā, ne katrs nelē. Mēs tā kā angļu krimiķī tagad. Jā, kaut kur aizgājām bišiņu uz melno humoru, bet nu tā ir, ka tā pilnā dzīvības apdrošināšana, kur var nodarboties tikai dzīvības apdrošināšanas kompānijas, ir tā, kas sedz jebkuru nāvi. Ja? Nu, tā teikt arī slimības rezultātā, jo ne visas nāves tiešām rodas nelē. Nu, mums tā cilvēcīgi liekas kā nelaime, ja, bet nu, no tā cēloņa sakarības, ja, dažkārt ir nu, teiksim, auto avārijas un dažkārt tās ir slimības, ja, tā, tad mums jānošķir šie te gadījumi. Un tas noteikti noder, un tipiski klienti ir piemēram ģimenes kredītsaistībām, ja, kur tomēr ir abi divi pelnītāji vai vēl trakāk, ja ir viens pelnītājs, ja, tad ir ļoti būtiski, ja tomēr kaut kas notiek ar vienu, kad tam nenākās atstāt dzīves vietu, meklēt kaut ko mazāku, domāt, kā nomaksāt kredītu, nu, lai tas viss ir nosegts. Tātad, nu, es teicu, ka kredītu gadījumā nu, ļoti liels procents no kredītņēmējiem izvēlās šādu aizsardzību, un tas ir arī ļoti pamatoti, jo kredīti tomēr tiek ņemti uz ļoti ilgiem termiņiem, viss kaut kas var notikt, un lai tomēr ģimenei nepaliek šīs tas saistības. Bet bez šī apdrošināšanas veida ir arī, piemēram, kritiskās saslimšanas, ja, kur arī, no, mēs zinām, ka ne visu mums sēdz valsts. Mēs redzam ļoti daudz aicinājumu ziedot LV palīdzēt cilvēkiem, kuriem valsts nevar nosekt visu, tā teikt, ārstniecības kursu. Ja nu tādam gadījumam ļoti labi dar šī te kritisko slimību apdrošināšana. Tur gan tev diezgan veselam ir jābūt, lai tu apdrošinātos. Nu, sākotnēji veselam. Starp citu, šobrīd arī klausos Eiropas Savienības debates, nu, likumdevē debates, un ir debate par... Viņu sauc par tiesībām tiktā izmirstam. Jā, viņš ir vairākās direktīvās ietiekšās šobrīd arī patēriņa kredīta direktīvā tieši par onkoloģisku saslimšanām. Un... Tieši tā, ar onkoloģiskām saslimšanām, jo tomēr medicīna ir gājis uz priekšu, dzīvildze ir palielinājusies un ir runa par to, ka pēc kaut kādiem, nu, nezinu, tur, piemēram, dodot nu, 5 gadiem, nu, cilvēks var atkal tikt izskati. Nu, ir tiesības aizmirst viņa iepriekšējo. Viņš ir tiek jo viņš principā ir izārstēts medicīna bijis pietiekami. Jā, šis ir jau vairākās direktīvās šis nāk tiekš arī pie kredītspējas vērtēšanas, piemēram, ka onkoloģiju nedrīkstēs ņemt vērā kā izslēdzošu kritēriju, piemēram, jau tāda informācija vispār ir. Vēl paskatoties, pat noslēgumā man divi jautājumi tev ir. Viens ir par, varbūt tas nav tas, varbūt ar ko tu pamatu nodarbojas, es pieņemu ieguldīšanas stratēģiju. Tu jau pieminēji Pepā, ka jāiegulda ilgtermiņa ekonomikā. Bieži mēs sakam, nu, ka mēs kaut kā tu tajā Latvijā pamaz ieguldam. Kāpēc vispār ir jādiversificē ieguldījumi? Un varbūt tev ir kaut kas sākāms par ieguldīšanu Latvijā otrā, trešā, pensija līmeņa naudas. Nu jā, nu tā skatoties kopumā ir tā, ka likums arī nosaka un arī gan otram līmenim likums nosaka to, ka pārvaldniekam jārīgojas kā labam saimniekam, gan arī jebkuram citam ieguldījumu produktam arī šis te elements ir ietverts, ka tā teikt ir jārīgojas kā labam un gādīgam saimniekam, ko tas nozīmē, nu jāmeklē izdevīgums klientam. Tas ir nevis būt tikai patriotam, bet primārais ir būt izdevīgums, kur lielāka likme. Tieši tā, un tāpēc tas ir jāsamēro tādā ziņā, ka no šīm te investīcijām vietējā ekonomikā ir jābūt samērojamām, labām, atdevi nesošām un drošām no investīciju riska viedokļa tādā ziņā, ka, nu, protams, akcija nav droša, bet es šeit runāju vairāk par juridisko drošumu, ka tev ir iespēja pārdot šo akciju. Uzreiz tūlīt, un ka tev ir, nu,
tiesiskā paļaušanās, ja, ka tevi, Latvijas sakot, neuzmetīs un, un tā tālāk, jābūt ir nu, šim te videi. Un šajā ziņā, protams, ir tā bēdu leja, kad Latvijas tā teikt, birža varbūt nav tik liela kā, kā Lietuvas un Igaunijas, un viens nerealizēts sapnis ir laikam tomēr kaut kā to visu apvienot un panākt, kad Baltija arī tiek nu, atzīta kā viens no indeksiem, ja šobrīd pasaulē vispopulārāk, nu, ir tāds uzvaras gājiens indeks plāniem. Tur, kur ir vairāku kompāniju akcijas sapakotas vienādā proporcijā. Jā, automātiski, jā, un kur tā teikt, šo indeksu rēķina automātiski, un mēs varētu būt viens skaists Baltijas indeks, ja mums izdotos, nu, kaut kā to panākt. Tur jā. Man drīzāk jautājums tev būtu atpakaļ, ka, kas mums, kā Finanšu nozares asociācija, ir pietrūcis, lai mēs būtu tāds Baltijas indeks, lai mēs varētu, nu, Liks, arī piesaistīt mērogs, ne tikai, mērogs, tieši tā, ne tikai kaut... Latvijas naudu, ja, Latvijas pensiju, bet ka mēs varētu arī Zviedru naudu piesaistīt un Angļu naudu piesaistīt. Problēmas, ka birža ir diezgan nostatus, jo mēs Angļu naudu nopirka kaut ko no Anglijas, Latvijas biržā ir gan pagrūti infrastruktūras dēļ tieši. Infrastruktūra un arī mazi apjomi. Un es kaut kad rēķināju, ka otrais pensiju līmenis varētu nopirkt Latvijas visu biržu 5 reizes. Nu, tad tas tā, lai sab... un savukārt valsts ir noteikts, ka otrais līmenis ir guldīt tikai biržas instrumentos, nu tā pēc jā. Būtības. Nu tā, lai tu vari arī pārdot un lai ir šī likīts, te ja klienta aizsardzība. Un saka, es šodien eju pensijā, nu tad jā. Es teku, zini, pagaidi, šīs uzņēmumus, kurās esmu ieguldījis, vēl pēc 3 gadiem es pārdošu, jā. Un tad atnāc jā. Man pēc 3 gadiem, ka tu tā jā. Nevar rīkoties. Tieši jā. Tā, bet nu ar visu to, protams, ir jau pietiekami, man liekas, ja mēs skatāmies kopumā, tur bija 50%, nu kas ir kopumā ieguldīts, protams, ir Latvijas valsts vērtspapīri, primāri, ja mēs runājām par zemo risku depozīti un alternatīvo ieguldījumu fondu, jā, kuri tomēr, nu, labi, varbūt nav ļoti daudz, bet priekš Latvijas ekonomikas mēroga tomēr arī attīstās. Tad pensiju pārvaldniekiem nav tāda lodziņa, kur es varu atnākt, pieklavēt un man kā Latvijas uņām iedos, vai ne? Jā, nu nav. Ir jābūt kādam investīciju instrumentam, vai fondam. Un te sākās tā sarežģītība, jā, cik ir grūti vai viegli tādu alternatīvo investīciju fondu izveidot, cik daudz, kāda ir šī ekonomiskā vide, kur viņi tālāk šo naudu liks, ja? Šajā ēkā tur vairāki viņi. Jā. Mums tāpat ne blakus ir, ja? Tieši tā. Un viņiem ir atkal jāskrēt tālāk, jāmeklē tie uzņēmumi ar potenciālu, kuriem tad šo naudu iedot. Nu, jā, bet es teiktu, ka pamazām tas attīstās. Nu, jautāsi, ko vēl tur var darīt. Nu, droši vien, ka daudz ko var darīt. Nu, tīri priekš pensiju fonda ir vajadzīgs, jā, šis te instruments. Tātad viens ir radīt vidi tiem instrumentiem. Es nezinu, savulaik runāju arī par visiem šiem PEPiem, PPP tādā ziņā. Jā, privātā publiskā partnerība. Jā, un tā, veidot. Jo mums ir jāsaprot, ka nu, mēs nevaram vienkārši ieguldīt es nezinu, Latvijas ceļos, ja. Nu, ir jābūt biznesa modelim, ja, jo jūs taču gribēsiet to pensiju ar peļņu atpakaļ, ja, ne tikai tos ceļus, ja, nu es tā, es tā, dabēju, es rupju piemēru. Ja izveidotu pensiju plānu patriotiskais, bet ar mazāk ienesīguma vai redzēt, kā, ko, cik daudz izvēlētos, kā, vai klienti izvēlētos to, un arī, man liekas, ka tur es tev neprasīšu komentāru, zinot, tur sarežģījums visā Baltijā par šo jautājumu, man liekas, Baltkap skandāls arī daudziem pensiju pārvaldniekam lika satrūkties tādā nenoteiktībā, kas tagad ir gadījumā tas ieguldījuma fonds ir tas, kurš nedaudz paspēlē azartspēles pār 10 miljonu eiro apmērā. Nu, te ir tas svarīgums tajai diversifikācijai, jo ja kaut kas tāds gadās, lai teiksim, tas gadījums nu, uz pensiju uzkrājēju neatsaucās nemaz, nu, lai viņš ir 0,3% vai vēl mazāk procentu, ja? Un lai tāpēc ir svarīga šī diversifikācija. Pats pēdējais jautājums un noslēgumā tāds varbūt, es nezinu, zelta likuma vai novēlējums stāsts par to, nu, kas būtu jābūt tam 23-gadīgam vai 5-gadīgam jaunietim, lai viņš vecumdienās būtu, nu, tā kā, viņam būtu forši. Jaunāku iPhone varētu nopirkt tajā laikā, kurš iznāks. Es domāju, ka pirmām kārtām noteikti ir jāmaksā nodokļi Latvijas valstī. Ja? Nu, teiksim, tā mums var būt dažādas patikšanas vai nepatikšanas par to, kā šī te nodokļa nauda tiek tērēta. Bet ja mēs runājam par valsts sociālās apdrošināšanas iemaksām, tad tajā nosaukumā jau pat nav ietverts vārds nodoklis. Tāpēc, ka tā ir nodokli. Apdrošināšana un 20% tie ir tie, kas aiziet katra pensijā. Pirmajā līmenī un otrajā līmenī. Ja? Tā teikt, nu, bez tā nodrošinātas pensijas
Protams, nebūs, ja? Nu, un tad pietiekam laicīgi domāt par pensiju uzkrājumu. Nu, es pieņemu, ka 23-gadīgam jauneklim ir grūti varbūt uzreiz tā kā, nu, saprast, cik viņam un kā viņam ir jākrāj, bet nu, vismaz mēģināt atlikt kādu daļu no ienākumiem, jau sākot ar pirmo algu, ir ļoti labs vingrinājums. Ja? Jauniešiem varbūt patīk izmēģināt nu, akciju tirgus ja? Vai kādus fondus, ja tagad ir pietiekami daudz rīku, arī manis pārstāvētāji bankai viena ir jā, virkne. Vienu sāku lietot ļoti labs, tā nav reklāma, jā. Vienkārši novērtējums. jā, tieši tā. Nu, un tad jā, un tad pamazām sākt arī domāt par šiem te, es domāju, ka arī šī redzamība, ja viņš redzēs vairāk pirmo, otro līmeni, vairāk viņam būs sapratni, kā tas aug, kā jau tu pieminēji, tad arī sebam ir šis Rīgas, kur mēs mēģinām arī jaunietim rādīt, cik viņam vajadzētu, jā, un kas viņam šodien ir jādara, jā, un, Un ja viņš šodien sāk, viņam tas ir salīdzinoši nekas. Ja? Nu, ja tāds cilvēks manā vecumā sāk uzkrāt pensijā, tad tur ir asaras, ja man pusi alga jāliek iekšā. Katras izlaizes gads uzkrājumos ir lielāks uzkrājuma vajadzība. Jā, ja nauda strādā tā jaunieši interesēs. Pa bišķiņam un agri jau. Pa bišķiņam un ieguldot tādā pensiju produktā, ja? Viņš var gan skatīties, kā viņam tur iet ar akcijām un mācīties par akcijām un vienlaicīgi arī darīt labu tad savai pensijai. Atbild Es par to domāju, 40 gados ir nepareiz atbildi. Ir, principā, esi nokavējis savas lielākās iespējas uzkrāt pietiekamus līdzekļus. Un, protams, jā, maksāt nodokļus un domāt par krāšanu. Spekulējiet papildus, ja jūs vēlaties, vai ne? Bet ar atbildīgu un ar riska elementiem. Pārāk viņus neuzņemoties. Nu jā, paldies tev par sarunu šodien. Paldies. Es ceru, ka arī kādam tas palīdzēs padomāt par gan par dzīves apdrošināšanu, nelaimes gan apdrošināšanu, uzkrājošu apdrošināšanu, ka, par ko arī nevajag aizmirst, vai ne? Papildus kam nevaram uzkrāt, to apdrošinam. Tieši tā. Un saprast vairāk par, palīdzēt saprast par pirmo, otro un trešo līmeni, un īpaši par otrā līmeņa iespējām gan vai jūs pareizajā plānā, padomājiet, paskatieties un konsultējieties ar savu ieguldījumu pārvaldnieku. Vai patiešām jums kaut kas tur nav jāpamaina. Un jauniešiem pensija jāsāk domāt 20 gados, nevis 40 gados. Līdz ar to paldies teikšu Kristiņai Lanovskai, SEB Life and Pension Baltic valdes loceklē. Ar jums kopā bija Edgars Pastars, Finanšu nodarbes asociācijas padomnieks, Kobalt advokāts no biznesa centra Verde. Paldies Forklandu par telpām. Šis bija podkāsts Finanšu dialogs, būtiskākais pārunāt naudu. Tiekamies kādā no nākamajiem epizodēm. Paldies!